Viņa uzliek to plāksterīti viņam šeit, un tad ir tā speciālā podziņa, un tad viņam ir tikai jāpiespiež, viņam nav jānesā līdz, tur vēl kaut kāds MacGyver triks. Ārste Elze Rāte skaidro, kā mainījusies pacienta dzīve pēc smagās un ilgās operācijas. Lai gan visbiežāk balsenes vēzis rodas tāpēc, ka pacients smēķē, Ralfa Bērziņa gadījumā tas bija darbs ļoti putekļainā un bīstamā vidē. Sūdzības par balss piesmakumu izrādījās ļaundabīga saslimšana. Bet nu bail jau bija noteikti no tādas operācijas. Sākumā bija ļoti sašuts, viņš tāds pļāpiņš, un viņš bija ļoti sašuts par to, ka viņš nevarēs runāt. Un tad es viņam saku, nē, ka varēs, un nu ir kaut kā apmēram pusotra nedēļa kopš, viņš saņem audio logopēda konsultācijas, un viņš jau man līdz patsmit māk izskaitīt, viņš šorīt tie palētā, viņš man labrīt. Ārsti atzīst, ka tik lielu vēzi savā praksē vienkārši nebija redzējuši. 9 stundu ilgajā operācijā izņemta gan balsene, gan vairogdziedzera daiva, kakla limfmēzla daļa barības vada un kakla mīkstie audi. Nu, acīm redzot, audzējs ir audzis ļoti ilgu laiku slēpti. Un tādēļ ir izaudzis plašs. Tā operācija līdz ar to, es pēdējo 10-15 gadu laikā neatceros tik lielu balsenes audzēju, kas būtu pie mums Latvijā izoperēts. Man, protams, kā klīnikas vadītājiem ir liels prieks un gods, ka mēs varējām veikt šādu lielu darbu. Un, pirmkārt, protams, lai to veiktu, ir nepieciešama augsti kvalificēta ārstu speciālistu komanda. Lai gan protēzes ievietošanu un nomaiņu 3 reizes gadā sadz valsts, filtrus un citas aprūpē nepieciešamās lietas jāpērk pašam. Ārsti raksta pamatojumu Nacionālajam veselības dienestam, lūdzot arī šīs lietas iekļaut apmaksas grozā. Gadā Latvijā ir 20-30 gadījumi, kad pacientam izņem visu balseni, taču, kad izdodas palīdzēt īpaši smagos gadījumos kā šis, priecājas arī ārsti. Aiki Inzingus Graudiņš, Latvijas televīzija.